Bez liekām runām un ar mērķi vākt ziedojumus Ukrainas atbalstam šovakar atzimušo Rīgas cirka arēnu piepildīs vairāk nekā 100 Latvijas mūziķi un mākslinieki. Mums dalība šajā koncertā ir principā nozīmē ļoti, ļoti daudz, jo mēs visu gadu dziedam ukraiņu mūziku un tūrēs ārpus Latvijas, jo īpaši aicinām cilvēkus atbalstīt, kā nu kurš māk. Un šovakar izpildam īstenībā tādu latviešu spēku dziesmu, jo caur šo laiku es domāju, ka mēs kā latvieši esam stiprinājušies un domājuši arī paši par sevi, kā mēs varam bagātināt savu nacionālo piederību un galu galā arī kā aizstāvēt savu valsti. Fonda uzņēmēja Mieram labdarības koncerta idejai atsaucies Inters Busulis, Raimonds Tiguls, Vestards Šimkus, Šipsī, Grupas Ilģi, Dagamba, Tautumētas, Vīru koris Gaudi Amus un daudzi citi. Dalību koncertā apstiprinājis arī Dod 5 himnas autors, populārais ukraiņu mūziķis Ivans Dorns. Visi mākslinieki, tehniskā un radošā komanda koncertā piedalās kā brīvprātīgie. Un ienākumi no biļetēm tiks novirzīti Ukrainas atbalstam. Saprotot arī to, ka, protams, ka ir zināms sagurums, mums visiem arī iestājas, tad mans kā režisora mērķis bija arī gan stiprināt Ukrainas brāļus un māzes, bet arī stiprināt mums pašiem sevi, jo mēs arī esam šajā karā un mēs ļoti labi apzināmies, kāpēc mēs arī tik ļoti atbalstam, jo tieši tā Ukraiņu brāļi un māzes veic šo cīņu arī mūsu vārdā. Mērķis ir 500 000 eiro. Un mēs jau esam skaidri pateikuši, lielākā investīcija daļa no šī kopējā budžeta aizies bruņotajām mobīlajiem hospitāliem. Pārējās finansējums droni, pikapi, naktredzamības iekārtas, daudz citas lietas, kuras ir ļoti, ļoti izšķiroši frontē un kas dod Ukraiņiem ļoti labas priekšrocības salīdzinājumā ar uzbrucēju. Tiešraide no koncerta pulksten 21. Būs skatāma Latvijas televīzijas pirmajā kanālā un tās laikā darbosies arī ziedojumu tālrunis. Zane Brikmane, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.